spēle. No mūsu pozīcijām raugoties, protams, ka nebija labi. Spēles sākums īstenībā mums te baigi iegrieza nerealizētu vairākumu. Sākumā divas goles paši atvilkām savā mājā. Tā ir laikam beidzās pirmais 0-5, 6-0-6. Nu, jā. Tad vēl kaut kur varbūt viens gols ir. Bet nu pēc tam sākām ieskrieties. Un tad atkal mūs aie noraidījumi, kas atkal mūs atcīt atpakaļ uz to pašu vietu. Tā arī. Nevajadzīgi noraidījumi. Viesi realizēja savus vairākumus, mēs ne. Turklāt arī ielaidām 3 gols vairākumā. Tā kā, nu pēc tam jau bija grūti kaut ko saglābt. Spēles sākums bija laikam tas izšķirošais. Ātri 6-0 un tas mūs paši laikam iemidzināja, jo pēc tam tā otrā un trešā trešdaļa bija maigi sakot interesanti un ar dažādiem spēlētāju lēmumiem, ar bumbu pārturēšanām, rindālām darbībām, ja, un tas, ko visi runājām, teiksim, ģērtuvē, kad ir vairāk jākustina bumba, kad ir jāliek Bauskai spēlēt bez viņas, ja, jo Bauska neizskatījās, kad nu, labākā svaiguma jāiet sevišķi uz spēles beigām, ja, mēs ļoti daudz, teiksim, gols arī atnesām, teiksim, tad paši kļūdījāmies savā aizsardzības zonā, ja, un uz kaut kādiem pretuzbrukumiem, ja, kā arī viens bulīts bija realizēts, ja, un protams, vēl viens faktors, ja, kad šodien divas vārtas mēs guvām mazākumā, viens tikai vairākumā, ja, un noteikti vairāk ar aizsardzību, es esmu, teiksim, vairāk apmierināts nekā ar uzbrukumu, ja, teiksim, nevienādotos sastāvos. Nu, pauze nekad nevienai komandai nenāk pa labu bez spēļu prakses. Bet nu, ir sarežģīti, ir mums tas ceļš no Bauskas līdz Liepājai ir diezgan nogurdinošs un arī kā parasti ar kavēšanos atbraucam, tā iesildīšanās nesanāk tā kā plānot, viss ir sasteigts un tā ka es domāju, ka tā pauze, šī čempionāta pauze vairāk ietekmē tām komandām, kuri vairāk spēlētāji pārstāv Latvijas izlases, jo viņi nu, tomēr nospēlē to nedēļu augstākā līmenī nekā ir Latvijas čempionāts un tad visiem liekas, kad ir baigie spēlētāji, un tad īstenībā tā nav. Tad īstenībā tā nav. bet, protams, nu, tā pauze nenāk labi. Pauze vairāk izmantojām saistībā ar fizisko sagatavotību, ja, un tik daudz nepievērsam varbūt to galveno daļu kā nūjas un kā taktika vai kaut kāda tamlīdzīga lieta. Ja, mēs vairāk strādājam uz fizisko bāzi, lai mēs būtu gatavi, teiksim, arī jaunā gada spēlēm, pēc jaunā gada, ja, un arī šo pārtraukumu lielo, kad mums būs nākamās spēles tikai pēc jaunā gada, ja, mēs noteikti aktīvi strādāsim bez nūjām, un tā fiziskā bāze tomēr ir vajadzīga, un tā ir tā galvenā lieta. Un protams, tas, ko Ants arī teica, ja, kad nu, varbūt mums tas tik daudz neietekmēja, ja, kad mums tik daudz to spēlētāji, vai nu neviens nebija, ja, nu, vai nu mums viens bija, ja, tikai, un protams, tas, ka es biju, teiksim, arī prom, nebija pie komandas, tas, protams, kaut kādas, teiksim, nianses, kaut kādas ieviesas savādākas, kā komanda gatavojās, ja, bet, protams, ir grūti pēc liela pārtraukuma atkal ieiet ritmā, ja, un spēlēt, bet viens noteikti liels faktors ir tas, ka tev gribas spēlēt, ka tu esi noilgojies pēc tā, ja, un tad varbūt tā gribēšana bija varbūt lielāka nekā tā varēšana, ja, un tāpēc tā varbūt tā spēles kvalitāte nebija tik laba. Pie rezultāta 6-2 Ķīles nostrādāja vēl pāris epizodes ļoti labi, ja, un es uzskatu, ka Bauska noteikti varēja atgriezties arī spēlē. Ja, un šoreiz mums tiešām Kristians nospēlēja ļoti labu tādu stabilu spēli, ja, un tāpat arī veidoja ļoti labas pārejas no aizsardzības uz uzbrukumu ar savām pirmajām piespēlēm. Ja, tā kā Kristianam, es domāju, ka viņš bija viens no mūsu atslēgas spēlētājiem, kāpēc mēs šo spēli arī uzvarējām.